Re! Viss ēters ir te! Bienāles kopējā statistika vēl tiek apkopota, bet tikai nedēļas nogalē pirms izstādes slēgšanas kopā ar mums to apmeklēja 300 tūkstoši cilvēku. Ļoti daudz uz Venēciju devās ne tikai turisti, bet arī paši itāļi. 17. Arhitektūras bienāles kurators Hašims Sarkis, sniedzot interviju tieši Latvijas televīzijai, atzina tehnoloģiju invāziju ir viena no šī gada aktuālajām tēmām. Šajā bienālē tiek prezentētas jaunas tehnoloģijas, kas vēl šobrīd nav integrētas arhitektūrā. Tehnoloģijas, kas ir saistītas ar dzīves stilu, bioloģiju, ķīmiju, un tas ir solījums nākotnē. Arhitektūra vienmēr virza tehnoloģijas. Igauņiem bija asketisks, bet pilsētvidas problēmas akcentējošs paviljons tieši līdzās latviešiem. Pilsētās ir cilvēku pārblīvētība. Tas rada daudz problēmu. Ko darīt ar šiem cilvēkiem, viņu mājām un publiskajiem parkiem? Šogad par laureātiem atzīts apvienoto Arābu Emirātu paviljons. Viņi demonstrēja jauna, inovatīva materiāla iespējas, bet Latvija Venēcijas arhitektūras bienālē izcēlās ar atraktivitāti. Tas, ko tu jūti ar savām pēdām, tu to sadzirdi ar ausīm, un tad tu ieraugi ar acīm. Tas ir kā spēlēt spēli. Tas nav domāts tev, tas domāts ēkai. Pandēmijas pauzē 20. Gadā Baltijā naktī Doma laukumā tapa parafrāze par mūsu paviljonu tēmu, kur trubas pārņem visu dzīvojamo telpu, lai iemēģinātu interaktīvo grīdu, kas reaģē uz kustību ar gaismas efektiem. Viņiem ir jautri, viņi padejo, un tad līdz ar to caur šo jautrību un šo te, tā teikt, interaktivitāti mēs varam ar viņiem uzsākt šo sarunu un runāt arī par tā kā dziļākām tēmām, ko varbūt ir iecerējuši pats arhitektu birojas scenarijā. Vai arhitektūras bienāle spēja prognozēt nākotnes jautāju kuratoram Hašimam Sarkis? Mēs neprognozējam nākotni, mēs to veidojam, un tā veido bienāles būtisku segmentu. Kā mēs dzīvosim visi kopā? Tas ir būtiskākais jautājums, ko uzdod Venēcijas arhitektūras bienāles šogad. Ir ļoti daudz apmeklētāju pēdējās dienās, un ir gods būt starp viņiem. Daira Āboliņa, Edgars Bite, no Latvijas televīzijas, šeit Venēcijā.